Mīļie draugi, priecājos jūs visu šajā vakarā atkal sastapt. Mēs turpināsim mūsu pārdomu ciklu, kurā mēs kopīgi apstājamies pie ļoti slavenā Mata evaņģēlija 5. Nodaļas teksta, ko pazīstam zem nosaukuma svētības vārdi, kas ir Jēzus kalna runas iesākums. Un tikai vienā teikumā atgādinot, mēs mēģinām šajās lekcijās skatīties uz šo tekstu, kā uz tādu aicinājumu no Jēzus puses mācīties zināmu attieksmi pret šo pasauli un dzīvi. Jo, kā izrādās, mēs ļoti daudz ko šajā dzīvē nevaram piedzīvot vai piedzīvojam diezgan atžgārnā veidā, ja mēs uz lietām skatāmies vai viņām pieejam ar vienu attieksmi, un savukārt mēs tos pašus notikumus gandrīz varam piedzīvot pavisam citādā veidā un sajusties ļoti atšķirīgi, ja mēs darbojamies ar citu savādāku attieksmi. Līdz ar to, kā mēs to sacījām, no tā, kā mēs skatāmies uz lietām, ļoti bieži ir atkarīgs, ko mēs redzam, un no tā savukārt ir atkarīgs mūsu reakcijas, mūsu rīcība. Un līdz ar to šie svētības vārdi, kas tātad raksturo to attieksmi vai attieksmi veidus vai attieksmi komplektu, ja tā drīkst teikt, ar kurām dzīvojot cilvēks var saņemt svētību, piedzīvot svētību un arī to līdzdalīt ar citiem. Pagājušajā reizē mēs apstājāmies pie pirmā no šiem svētības vārdiem, proti Jēzus sacīja, svētīgi ir garā nabagie, jo tādiem pieder debesu valstība vai viņiem pieder debesu valstība. Un atceraties, es mēģināju to kaut kādā veidā ilustrēt, ka šī gara nabadzība nenozīmē, ka es esmu kaut kā tāds primitīvs un nesaprātīgs cilvēks, bet stāsti par to, vai mēs savā iekšējā pasaulē esam atvērti kaut kam jaunam, jeb mēs esam pamanījušies iedomāties, ka mēs jau visu zinām, visu saprotam, un līdz ar to mēs esam pilni paši ar sevi noslēgti iepratī jebkam jaunam. Un tas ir tātad pirmais princips, ko Jēzus ielika kā tādu savu veidu pamatu. Proti, ja tu vēlies piedzīvot kaut ko labu, tev ir jābūt gatavam šo labo saņemt. Un lietojot šo vienkāršo metaforu, ja tu esi kaut ko sagrābis savās rokās, tad šajā sažņauktajās plaukstās neko jaunu nevar ielikt. Un ļoti līdzīgi tas ir arī mūsu iekšējā pasaulē. Ja mēs jau tā domājam, ka mēs visu zinām, tad attiecīgi mēs esam noslēgušies pret jebko, kas ir jauns. Un Jēzus saka, ka tas ir pirmais un galvenais nosacījums. Dieva valstība nozīmē nemitīgu ceļu uz priekšu, nemitīgu attīstību, iekšēju un ārēju. Un tas nozīmē, ka ja mēs gribam, lai šī valstība ir mūsu, lai mēs viņai piederam, lai viņa pieder mums, tad ir svarīgi saglabāt šo iekšējo atvērtību, kā viens no principiem. Un šodien mēs tātad, kā jūs izdalas materiāls to jums rāda, apstāsimies jau pie otrā teikuma. Arī dzen ļoti paradoksāls teksts, ja viņu uztver ļoti burtiski, ļoti tā vienkāršot. Jēzus saka, laimīgi ir apbēdinātie, jo viņus mierinās. Laimīgi ir tie, kam bēdas, tā arī varētu tulkot, laimīgi ir tie, kam bēdas, jo viņi tiks iepriecināti, viņi tiks mierināt. Paradoksāli, kāpēc? Tāpēc, ka nu, ir grūti pateikt kaut ko vēl pretrunīgāku, proti priecīgi vai laimīgi vai svētīgi ir tie cilvēki, kuriem ir grūtības. Un ļoti daudziem cilvēkiem liekas, tas ir gandrīz neiespējams teikums. Un tieši par to es gribu arī šodien vairāk runāt, ka īstenībā varbūt atkal ir kaut kāda daļa no mūsu attieksmes pret dzīvi, ļoti svarīgs atkal akcents attieksmē pret dzīvi, kuru Jēzus mums māca. Un kas palīdz mums šo pasauli uztvert un lūk saņemt svētību un dot svētību. Vispirms, kā jau parasti dažas tekstuālās piezīmes, kas šeit ir arī jūs izdalas materiālā priekšā, proti, nu, vēlreiz vārds makārios, tātad daudzreiz jau esam to runājuši, laimīgi. Viens no veidiem, kā šo vārdu tulkot, ir, ka laimīgs ir tas cilvēks, kurš kaut ko savā dzīvē piedzīvo. Bet tad ir ļoti īsi divi vārdi, kuri prasa mūsu uzmanību, mūsu vērību. Vispirms tātad šie apbēdinātie. Tas grieķiskais vārds, kas apakšā ir lietots, ir saistīts ar sērām.
Tā nav kaut kāda tāda bēdāšanās, es nezinu, kāda vēl varētu būt bēdāšanās. Un tā nav arī tāda raudāšana, tādā nozīmē, ka vienkārši nu, kaut kādā ziņā man ir slikts garstāvoklis. Bet runa ir par bēdām, kas rodas tad, kad es esmu kaut ko zaudējis. Šo vārdu lietoju gandrīz ekskluzīvi tad, ja cilvēkam ir nākas atvadīties no kaut kā, vai nu, piemēram, tuva cilvēka vai tam līdzīgi, vai piedzīvot savā dzīvē kaut kādu lielu katastrofu, kā rezultātā vairs lietas nav tādas, kādas bijis līdz šim. Un tad tika lietot šis vārds, kurš tā tad nozīmē šādas sēras, skumjas, bēdas, kaut kā pagājuša apraudāšana, to situāciju, kurā mēs nonākam tad, kad mēs esam piedzīvojuši, kā jau teicu, zaudējumu. Un pie tam šis vārds var apzīmēt gan pašu šo stāvokli, nu, respektīvi sēru stāvoklis tādā ziņā, ka ir situācija, kurā es esmu kaut ko zaudējis, gan arī emocijas, nu, attiecīgi šīs te nepatīkamās, sāpīgās emocijas, gan arī jebkura veida darbības, kas ir saistītas ar šo sērošanu. Tātad viss šis sēru process ietvedas šajā vārdā. Un tagad iedomājieties, cik paradoksāls ir vārds vai šis izteikums laimīgi vai tātad svētīgi. Svētīti ir tie cilvēki, kuriem ir sēras, kuriem ir apbēdinājums par to, ka viņi kaut ko ir zaudējuši, jo viņi šobrīd sēro par šo zaudējumu. Un tad viņš turpina, jo viņus, un lieto vēl vienu ļoti svarīgu jaunās derības vārdu, parakaleo, kas savukārt nozīmē aizstāvēt, mierināt, iedrošināt, tā pavisam vienkāršot izsakoties parakletos, piemēram, juridiskajā sistēmā varēja nozīmēt advokātu. Parakaleo, tas kaleo nozīmē saukt un para, tas ir kaut kas, kas ir blakus. Tātad tā ir kaut kāda balss tev līdzās. Tas ir kāds, kurš pārstāv tavas intereses, kāds, kurš iestājas par tevi. Tas ir vārds, kas tātad raksturo tādu aktīvu, ekspresīvu palīdzību. Un kāpēc šis vārds ir ļoti nozīmīgs, tam ir viens iemesls, ko es te pieminu arī, ka šo vārdu Jēzus izmanto Jāņa evaņģēlijā, lai raksturotu Dieva darbību, svētā gara klātbūtni šai pasaulē. Jāņa evaņģēlijā viņš tā ļoti interesanti pretstat ļauno garu Dieva garam. Un viņš saka, ļaunais gars ir tas, kurš apsūdz, tas, kurš tiesā, tas, kurš nokauj, iznīcina, melo, jo tās apsūdzības bieži vien ir neīstas. Bet tātad tas ir tas gars, kurš visu laiku saka, būs slikti, un principā ir tas, nu ne tam prokurors, bet nu, tas apsūdzētājs mūsos un ap mums, kurš nemitīgi mūs sit ar saviem apsūdzības akmeņiem un pātagām. Un tas ir tas gars, kurš saka, nekam nav vērts cerēt, ne uz ko nav vērts cerēt, nekam nav vērts ticēt. Un pretī tam, viņš saka, ir Dieva gars. Un Dieva gars ir tas, kurš ir mierinātājs aizstāvis dzīvības devējs, tātad tas, kurš iestājas par mums, tas, kurš mēģina ieraudzīt labo, nevis slikto, tas, kurš mēģina nevis notiesāt, bet attaisnot vai vismaz piedot, un līdz ar to ir vērsts nevis uz destrukciju, bet uz dzīvību. Un es, tas ir blakus temats, bet es jūs ļoti aicinātu, miļie draugi, ka ir vērts šo atšķirību starp šiem diviem gariem pamanīt savā dzīvē. Un varbūt pat viņu respektēt, un ar laiku jūs varat to tā ļoti skaidri pamanīt. Jo, saprotat, nav jau runa par to, ka mēs nedrīkstētu viens otram norādīt uz to, ka otrs dara kļūdas, vai ka mēs nedrīkstētu aizstāvēt savas robežas. Bet es domāju, nevajag pat ļoti augstu kaut kādu tur, zini, prasmi, lai ar laiku mācētu atšķirt šo iznīcinošo garu, kas jebkam, kas ķerās klāt, uzreiz uzliek virsū smagumu, uzreiz iedod bezcerību, uzreiz iedod to, ka tas, kas liekas vēl ar vienu ir labs, patiesībā nebūs tulīt labs. Un līdz ar to gremdē to lietu. Un to garu, kas ceļ uz augšu, kas dod cerību, kas dod iespēju. Tad, lūk, tieši šis vārds ir lietots.
Tātad tie, kuriem šobrīd ir sēras, kuri ir bēdu pilni, kuri šobrīd piedzīvo zaudējumu, viņi ir laimīgi. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi piedzīvos, ka par viņiem iestājas, ka viņus aizstāv, ka viņiem palīdz. Un mūsu uzdevums šodien ir atlikušajā laikā mēģināt saprast, kā mēs varam šādu te paradoksālu izteicienu mēģināt attiecināt uz savu dzīvi un kā te jau reiz ieraudzīt, ka tas, par ko Jēzus šeit runā, attiecas uz katru no mums un ir pielietojams mūsu ikdienā. Un man ir jādomā par divām tēmām šai sakarā. Un es nevarēju izšķirties, par kuru no viņām runāt. Un beigās es nolēmu, es tad pieminēšu abas. Kāpēc es to tā pieminu? Tāpēc, ka viņas ir tādā spriedzē šīs abas divas tēmas. Proti, kaut kādā ziņā man būtu vienkāršāk, ja es tikai par vienu runātu, un tad es izliktos, ka viss ir ļoti skaidrs. Bet man gribas parunāt arī par to otru. Un tā pirmā lieta ir, ka šajos Kristus vārdos, manuprāt, iezīmējas viena no galvenajām kristīgajām atziņām, kas raksturo visu kristīgās ticības būtību. Un ja jūs jautāt, kas ir centrālais notikums kristietībā, tad atbilde būtu samērā viennozīmīgs stāsts par Jēzus nāvi un augšāmcelšanos. Un šī schēma, ja tā drīkst teikt, nāves un augšāmcelšanās schēma, ir viena no galvenajām tātad kristietības atslēgām uz to, kā mēs skatāmies uz realitāti un dzīvi. Proti, es runāju par to, ka kristietība uzskata, ka dzīvē ir nepieciešams ik pa brīdim piedzīvot ļoti lielu zaudējumu, ļoti lielu satricinājumu, kur vecais līdz šim pierastais modelis iet bojā, kur varbūt, teiksim, mēs ar pieri sienā ieskrienam un esam spiesti pirmo reizi apstāties, lai dotu telpu un vietu kaut kam jaunam. Un tāpēc nāve un augšām celšanās, mīļie draugi, nav tikai stāsts par to, kas notika pirms 2000 gadiem ar Jēzu. Tas pat arī nav stāsts par kaut kādu mūsu tālu nākotni, tad, kad mūsu dzīve būs noslēgusies. Bet tā ir, tas jautājums ir, vai mēs uztveram kristietības centrālo atziņu. Proti, ka ja tavas dzīves galvenais motīvs būs izvairīties par katru cenu no ciešanām, no grūtībām, no jebkādiem sarežģījumiem, tad var gadīties tā, pirmkārt, tev neizdosies no viņiem izvairīties, bet nu lai nu būtu, bet var gadīties tā, ka tieši tas traucē tavā dzīvē notikt kaut kam ļoti, ļoti svarīgam un ļoti būtiskam. Es gribu teikt, ka kristietība, atšķirībā no dažām citām filozofijas sistēmām, mums ir vienmēr mācījusi, ka ciešanas nav absolūtākais ļaunums, kas pasaulē var būt. Jo ciešanas var nozīmēt arī to, ka mēs pārējam no kaut kāda viena dzīves modeļa vienā jaunā situācijā. Un šī pārēja ir sevišķi tajā brīdī, kad mēs esam tās vidū, ir ļoti sāpīga, ļoti komplicēta, ļoti tumša, liekas, es nekad mūžā negribētu neko tādu. Bet tieši caur šo, ka vecais mirst, kaut kas jauns var piedzemt. Un savā ziņā, ja jūs sakojat līdzi, tas ļoti sasaucās ar to pirmo tekstu, vai ne? Par to, ka svētīgi ir garā nabagie, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi ir tie, kuros ir telpa kaut kam jaunam. Bet lai mūsos būtu telpa kaut kam jaunam, bieži vien no kaut kā vecā ir jāatsakās. Cilvēki mēdz izdarīt šo lielo kļūdu. Un es domāju, ka cilvēki ieskaitoši arī pavisam noteikti sevi tajā. Mēs zinām, ka nav labi. Mēs jūtam, ka dzīvē mēs esam iestrēguši. Mēs jūtam, ka mēs netiekam uz priekšu, ka nav labi. Bet tā vietā, lai mēs drosmīgi pavilktu strīpu apakšā, un mēs sacītu, ir tā, kā ir. Un mums ir jārēķinās ar zināmiem zaudējumiem, un mums ir jārēķinās ar to, ka mēs nevaram dzīvot pavecam. Un mums ir jāsaņem drosme un jālec pāri un jāiet solis tālāk. Tā vietā mēs mīcamies. Mēs paciešamies. Mēs neuzdrošinamies neko savā dzīvē mainīt. Un mūsos tas tiek parasti pamatots, mēs paši to pamatojam iekšēji, ar to, ka mēs esam kaut kādā ziņā tādi piesardzīgi cilvēki, un ka mēs tādā veidā izvairīsimies no ciešanām un grūtībām. Bet tā ir vislielākumties ir valdi.
Lai tādā veidā mēs izvairītos no ciešanām, tas nozīmē, ka mums ir kaut kā jāmēģina izslēgt vispār tas, ko mēs jūtam, tas, ko mēs objektīvi redzam. Un tas nozīmē būt ļoti negodīgam īstenībā pret to, kas es esmu un kāds es esmu. Tie no jums, kas esat vairāk nākuši uz meditācijas vakariem, zinat to manu mīļo frāzi par to, ka nav iespējams izvairīties no ciešanām, ir tikai divi veidi. Mēs varam izvēlēties starp divu veidu ciešanām. Starp bezjēdzīgām ciešanām un jēgpilnām ciešanām. Kur bezjēdzīgās ciešanas ir tās, kurās mēs paciešamies, labi zinot, ka nekas no paciešanās vien nemainīsies. Bet mēs paciešamies, bet tas ir bezjēdzīgi, jo nekas jau nemainās. Un pavisam cita veida ciešanas ir tās, kas rodas no tā, ka tu uzdrošinies savā dzīvē kaut ko mainīt. Ar to es negribu teikt, ka ir jāmaina mainīšanas pēc. Bet ar to es gribu sacīt, ka ļoti bieži mēs nesaprotam to, ko Jēzus šeit mēģina mums pateikt. Ka sēras par to, kas ir zaudēts, ir viena lieta. Un tas nozīmē ļoti nepatīkamas sajūtas. Bet vienlaikus, ļoti bieži mūsu dzīvē, tas nozīmē, ka mēs varam tikt mierināti, proti mūsos var rasties kaut kas jauns. Un bieži vien, tieši tad, kad cilvēks piedzīvo, ka es vairs nevaru savādāk, viņš ir novests līdz absolūtam, kā mēs latvieši saka, kliņķim, līdz tam, ka tālāk vairs nav kur iet, tad cilvēks saka, nu tad, nu ko viņš tur saka, kaut ko tādu zolīdu. Un rezultātā viņš sper soli. Un, protams, kaut kas sagrūst, un putekļi ir daudz. Bet izrādās, ka tur, kur man likās, kā es nevarēšu, nekad neizdosies, Ziniet, kas bieži vien cilvēku pieredze? Izrādās, es varu. Izrādās, es tā kā kritu kaut kur, bet ne, izrādās, mani kāds noķer. Un izrādās, ka man pavarās kaut kādas iespējas. Un izrādās, ka cilvēki ir gatavi man palīdzēt. Un principā, te pat vien tie risinājumi bija. Paiet neliels laiks, un tas cilvēks domā, kāpēc es tikai tagad to izdarīju? Kāpēc? Kāpēc es esmu tik daudz laika izšķēdējis? Kāpēc es esmu tik daudz... tur pacieties un mīcijies. Kāpēc es nedarīju to ātrāk? Un es nedarīju to ātrāk tāpēc, ka manī nebija izpratnes par to, ka ciešanas ir viena lieta, bet dzīves pilnība un dzīves virzība ir pavisam cita lieta. Un ja es zinu, ka mana dzīve virzās pretī dziedināšanai, ja es zinu, ka tās sāpes, kuras es šobrīd izciešu, ir domāts tam, lai vēl vēlāk būtu labi, es varu izturēt ļoti daudz. Tas, ko cilvēki nevar izturēt un ko viņi pamatot nevar izturēt, ir šīs bezjēdzīgās ciešanas. Proti tās, ka tu ciet un ciet un ciet un nekas nemainās. Un gribētos, ka kāds atnāk un izsit tevi no tās ierastās kārtības un tavā vietā pieņem šo lēmumu. Un tad nenāk neviens. Tad mēs esam samērā dusmīgi uz to. Un tā. Mīļie draugi, vienā vārdā sakot, krīzes ir ļoti nepatīkamas. Ja es nesaku, ka raudāšana ir patīkama, ka sērošana ir patīkama, bet viņš saka, tie, kam šodien šobrīd ir sēras, tiks mierināti. Un viens veids, kā vēl uz to paskatīties, ir, mīļie draugi, ka parasti mūsu dzīvē tās krīzes notiek. Respektīvi, kaut kas salūst, kaut kas beidzās, kaut kas saiet dēlī atkal, jā, lai to latviešu teiciens. Kaut kas nav tā, kā vajag. Un tad iestājas tāds itas interesants periods, ka mēs tā kā kavējamies tajās atmiņās, un mēs tā kā gribam tikt atpakaļ, varbūt, un neapzināmies, ka īstenībā process ir neatgrieznisks. Tad, kad jau ir jāsāk sērot, tas nozīmē, ka kaut kas jau ir beidzies. Un atzīt to, ka tas ir beidzies, un pieņemt to, ir pirmais solis uz to, lai mēs tiktu iepriecināti un mierināti, jo pavarās kaut kas pilnīgi jauns. Šeit apakšā ir, protams, Jēzum ļoti raksturīgā pārliecība, ka Dievs visu ir gudri iekārtojis, ka šī pasaule ir tā būvēta, ka debes Tēvs mūs stura savās rokās. Un atkal, dīvainā kārtā drošību par to, ka tas tā ir, mēs iemantojam bieži vien tikai izejot cauri virknei šo krīžu un ciešanu.
Kamēr mums ir ļoti labi, mums var stāstīt, ka principā vienmēr viss būs labi. Mēs baidamies vienalga. Tāpēc, ka mēs labi saprotam, ko mēs varam pazaudēt, un mums nav skaidrs, ko mēs dabūsim tā vietā. Bet bieži vien tas cilvēks, kurš ir piedzīvojis vairākas krīzes, varēs visvairāk mums pastāstīt, ka patiešām tā ir. Ka tad, kad kaut kas viens beidzas, tad vietā nāk kaut kas cits. Un ja kristietība lieto šo vārdu augšām celšanās, tas ir vienkārši brīnišķīgs vārds. Augšām celšanās ir mūsu dzīves saturs. Kristīgās dzīves saturs ir augšām celšanās. Patētiski termini šodien nāk no manām lūpām. Bet augšām celšanās ir brīnišķīgs vārds. Tāpēc, ka vienā vārdā, augšām celšanās, jūs padomat līdz vienā vārdā, ir pateikts tas, ko es tagad jums teicu. Augšām celšanās nozīmē, ka ir bijusi dzīve, ir bijusi nāve un ir jauns sākums. Tas ir, kas ir šajā vienā vārdā pateikts. Un tas ir tas, kas ir saturs. Tātad nevis vairīties no sāpēm, nevis vairīties no ciešanām kā tādām, bet vairīties no tā, ka mēs neejam uz priekšu, ka mēs neaugam. Un tas mums paver kādu pavisam citu perspektīvu. Šeit jūsu pārdomā mēs esam ielicis tekstu no Marka evaņģēlija 13. Nodaļas, par ko mans kolēģis burtiski vakar sacīja, manuprāt, ļauku labu sprediķi, runādams par adventa tēmām, par Jēzus otrās atnākšanas tēmām, Un šeit atkal šī pati matrica ir ļoti spēcīga evaņģēlija tekstā ielikt. Man nav īsti laika tagad ietam visam cauri, jūs varat noklausīties mūsu SoundCloud dziļumos un plašumos šo te sprediķi. Bet tā galvenā doma ir tāda, ka Jēzus arī runā par pasaules noslēgumu, par savu atnākšanu tieši šajās krīzes kategorijās. Runādams par to, ka pirms viņš nāk, visas mūsu ierastās stabilitātes, tiek izjauktas. Un savā ziņā tikai tur, kur šī stabilitātes tiek izjauktas, lūk, Dievs var uzcelt kaut ko jaunu. Tas nozīmē, draugi, ka mēs darītu gudri un pareizi, ja mēs sev reiz par visām reizēm šo vienu lietu iemācītu, attieksmes ziņā. Proti, ka pie dzīves piedara ne tikai gaišās puses, bet arī tumšās puses. Dievs kaut ko mūsu dzīvē izdara dienas laikā, Tad, kad ir labi, tad, kad ir jauki. Protams, ka tad mēs augam, vai ne? Tad mēs veidojamies. Bet daudz ko Dievs mūsu dzīvē izdara caur nakts periodu. Un naktī lietas apstājas. Ziemā kaut kādi procesi izbeidzas. Bet tie ir vajadzīgi, lai varētu sākties kaut kas jauns. Un šis ritms mūsu dzīvē ir tas, ko, manuprāt, Kristus ļoti spilgti dažādos veidos parāda. Viņš saka, laimīgi ir tie cilvēki, kuriem šobrīd ir jāpiedzīvo bēdas par to, ko viņi ir zaudējuši. Kāpēc? Tāpēc, ka zaudējums ir aiz muguras, bet priekšā ir kaut kas jauns. Man savā laikā izdevās izlasīt vienu tādu aforismu, man liekas, tas bija kāds no mācītāju Rubeņu un Māra Subaču kopīgi radītajiem tekstiem. Es īsti neatceros vai savotu, bet atceros šo teikumu. Un tur bija tāds tā, kāpēc? Dažkārt cilvēku dzīve ir tik grūta. Kāpēc tur ir tik daudz grūtību? Un saku atbildi, tāpēc, lai tad, kad šī dzīve būtu beigusies, viss sliktais jau būtu aiz muguras. Jūs pasmaidat, es arī. Bet tai pašā laikā tur ir kaut kāda ļoti interesanta lieta iekšā. Proti sēras, tas nozīmē, ka jau kaut kas ir beidzies, draugi. Te neiet runa par to, jūs saprotat, ka tagad tev mērtiecīgi ir jāiz... Tev ir brīnišķīgas attiecības, bet tu viņus izjauc. Tev ir kaut kādas tur ļoti laba dzīves situācija. Nu, tā grauj kopā to. Nē, viņi sabrukus, tu jau raudi. Un, ja es saku, tas, ka tu raudi, nozīmē, ka kaut kas jau ir sabrucis. Un tas, kas ir priekšā, ir tas, kas tevi darīs stipru un dos tev jaunu sākumu. Tā ir ļoti interesanta attieksme pret dzīves grūtībām. Nemeklēt šīs grūtības, bet vienlaikus tajā grūtību brīdī viņas izturēt un saprast, ka Dievs mūs ved uz priekšu. Tā problēma, protams, ir tā, ka mēs nekad nezinām. Krīzes laikā mēs nezinām, ar ko viņi beigsies, mēs nezinām, kad viņi beigsies, mēs nezinām, kurā brīdī. Un, protams, mēs mēģinām tajā vecajā sistēmā tagad atrast atbildes, un mēs viņus nevaram atrast, un tad mēs šausmīgi satraucamies. Un tad mēs jau bēdājamies par savām bēdām. Un mums nav mierinājumu, jo mēs neredzam nekādas iespējas.
bet Jēzus aicina mūs uzticēties. Un jūs varat mājās pārlasīt šo tekstu, turiet runa tieši par to trim lietām, ka pirms viņa nākšanas iestājas totāli tums, saule aptumst, mēnesis aptumst, zvaigznes krīt. Mācītājs Kaspars to saistīja ar mūsu motivācijas sagrāvi, ar to, ka mums mūsu stutes, ar kurām mēs sevi krīzes brīdī kaut kā sastutējam, ka tās pazūd, pazūd mūsu orientieri, pazūd, cikot viss ierastā kārtība, uz ko mēs esam varējuši balstīties, un mums liekas, viss ir cauri. Bet Jēzus saka, tā nedomājiet, jo tad, kad jūs redzat, ka vīģis koks iet cauri šim tad dabas ciklam, jūs zināt, kas būs nākamā stadija. Un jūs zināt, ka nākamā stadija būs kaut kas jauns. Tikai tā problēma ir, ka to mēs nezinām, kad tas notiks. Un mūsu uzdevums ir būt nomodā, gaidīt, būt vērīgiem, būt atvērtiem, iepratītām iespējām, ko dzīve mums dod. Tātad mācīties saprast, ka mūsu vērtējumi par mūsu dzīvi ir ļoti ierobežoti. Mēs redzam tikai šo mirkli un vērtējam viņu no savu cilvēciskā skatu punktu, un mēs pat nezinām, kas var tikt mums iedotas no jauna. Kaut kas pavisam cits. Tāpēc Jēzus dod šo apsolījumu un vienlaikus šo iedrošinājumu. Viņš saka, tie, kam tagad ir bēdas, lai zin, ka viņu sagaida, ka Dievs viņus satvers savās rokās un viņiem palīdzēs. Tas ir, protams, zināms ticības jautājums, bet ja mums izdodas šajā ticībā izturēt, pašiem nesagraut visu vēl vairāk, mēs bieži vien piedzīvojam, ka tā ir absolūta, absolūta patiesība. Tā patiešām notiek. Bet, protams, tas nenozīmē, ka tas ideāls, un tā ir tā otra tēma, tas nenozīmē, ka kristīgais ideāls ir tas, ka, lai kas ar tevi notiek, tu stāvi ar dzelzs ģīmi, jo tu zini, ka viss būs kārtībā, vai ne, nekas tev neķer vairs, un stoiķi var no tevis mācīties un sacīt, kaut mēs tā spētu. Ja? Un tāpēc vēl otra tēma, mīļa draugi. Jo dažos tulkojumos tātad tiek uzsvērts tomēr tas, ka šī sērošana ir saistīta ar šo emociju izpausmi. Atceraties, pirms brīža es pieminēju, ka tas vārds ietver zaudējumu kā tādu, tas ietver to iekšējo sajūtu, ko tas izraisa, un tas ietver arī to, ko mēs daram sēru brīdī. Mēs tātad raudam. Un šeit es vienkārši garām ejot gribu pieminēt vēl vienu lietu. Tadnī brīdī, kad Jēzus pasaka, svētīgi ir tie, kam ir bēdas, svētīgi ir tie, kas sēro, kas raud. Viņš pasaka vēl vienu ļoti svarīgu lietu, un es to pārformulēšu apmēram tādā tekstā, tādā teikumā. Negribu izklausīties pārāk ezotērisks, bet nu mēģināšu būt cilvēcīgs. Proti, tas teksts, tas teikums ir apmēram tāds, es jums sirsnīgi iesaku, izvairīties no tiem garīguma veidiem, kuri noved pie tā, ka cilvēks nav spējīgs vairs raudāt. Nav spējīgs vairs just patiesas emocijas. Un dīvainā kārtā tā ir ļoti populāra lieta. Tā nevienmēr tiek tā pats pasniegt uz paplātes, ka, ziniet, mēs jums iemācīsim neko nejust. Bet bieži vien tieši tas ir tas, kas notiek. Proti, teiksim, arī tā pati meditācija, par ko mēs šodien un šeit šajos vakaros runājam, bieži vien cilvēku apziņā tiek kaut kā šādi pasniegt un samainīt. Proti, ka tādam garīgam cilvēkam būt, tas nozīmē stāvēt pāri visam. Nu tā, vai ne? Tev tur nenoraustās pat plakstiņš, ja tur, teiksim, tu redzi šausmas, vai ne? Bet tu esi iegrimis savos esības dziļumos un vai augstumos, un tu vienkārši saki, kas vēl no jauna. Un tev tas viss neskarvēs te. Ļoti bieži dīvainā kārtā mūsu sirdis izsīkst. Viņām ir tāda, pievērsiet lūdzu tam uzmanību. Un tāpēc es esmu šeit jums iedevis vēl divas interesantas vietas no jaunās derības, kurās tiek runāts par to, ka Jēzus raud. Pirmā vieta no Jāņa evaņģēlija 11. Nodaļas ir, kur Jēzus atnāk pie Lācara kapa. Lācars, tātad viņa draugs, ir miris. Un sākumā, teiksim, viņš mēģina, ja tā drīkst teikt, mierināt apkārt esošos cilvēkus, bet šie cilvēki neļaujas mierināties. Viņi tagad ļaujas tādai lielai histērijai par to, ka
Kā vārds sakot, tagad Lācars ir miris, mūsu mīļais brālis ir miris, tur ir divas māsas, kas par to ļoti pārdzīvo. Un vienā brīdī mēs lasam, ka Jēzus raud. Viņš ir dziļi sakustināts par to, kas apkārt notiek. Viņš raud ne tik daudz par Lācaru, kurš ir nomiris, bet viņš raud par tiem cilvēkiem, kuri paši plosa savas sirdis un savus matus. Tā vietā, lai ieraudzītu to, ko viņš viņiem ir mācījis un to, kas ir realitāte. Ieraudzītu to, ko patiesībā šis notikums nozīmē. Bet tas svarīgais nav šai gadījumā mums tagad izsmelt notikumu ar Lācaru. Bet interesanti, ka Bībelē tie cilvēki, kuri sadalīja vienlaidus tekstu pantos, nu, lai viņas būtu vienkāršāk, teiksim, pēc tam atrast, ir izdarījuši jau interesantu lietu. Šo 35. Pantu viņi paņēmuši tiešām divus vārdus. Vienkārši divus vārdus Jēzus raudāja. Un uztaisījuši vienkārši atsevišķu pantu. Un es domāju, ka tie cilvēki zināja, ka tas ir nenormāli svarīgs teikums. Jo, ja mēs Jēzu saskatām patiesa cilvēka un Dieva dēla, teiksim, modeli, un mēs redzam, ka viņš ir, nu, mēs sakam, ka viņš ir tas, kādam cilvēkam vajadzētu būt, vai ne? Tad, lūk, viņš nav cilvēks, kurš nejust emocijas, kurš stāvētu pāri visam. Bet viņš spēja raudāt, un viņš spēja arī smieties, un tad, kad ir jāraud, viņš raud, un tad, kad ir jāgavilē un jāpriecājas, viņš priecājas. Un tāpēc negatīvās emocijas nav kaut kas, no kā mums pēc definīcijas ir jābēg. Es nesaku atkal pretēji, ka viņās vajag speciāli uzkavēties un ka vajag kaut kā tur speciāli sevi raudināt. Un tagad mācītājs teica, ka vajag mācīt raudāt, un tad es atnāku mājās un tad es mēģinu. Es gan domāju, ka lielai daļai no mums nav ar to problēmas, bet nu labi. Bet es gribu teikt, mīļa draugi, ka tas, ka mums ir bēdas, tā ir daļa no dzīves. Un tieši šajā bēdu brīdī mēs atkal esam kaut kādā ziņā ļoti atvērti Dieva klātbūtnē. Un tas ir vēl viens veids, kā mēs varam šo svētības vārdu raksturot. Ka tieši tas cilvēks, kuram ir bēdas, arī sajūt vēlreiz šo Dieva klātbūtni un Dieva palīdzību. Protams, ne tik ātri, kā gribētos, ne tik skaidri, kā gribētos. Bet tajā pašā laikā šī mūsu ievainojamība, šī ļaušanās tam, ka mēs atzīstam savu vājumu, ka mēs esam gatavi atzīt savas emocijas, ir ļoti, ļoti svarīga lieta. Tātad to es vēlreiz pasvītroju kontekstā ar meditāciju. Meditācija nozīmē savas emocijas pamanīt, atzīt, akceptēt, nevis viņas apspiest. Un tāpēc vēlreiz šī frāze jocīgā, vairieties, manuprāt, vairieties no tāda garīguma, kurš padara jūs nespējīgs raudāt, un vienlaiks līdz ar to nespējīgs arī priecāties. Jo tas, kam nav bēdas, to arī nav ko mierināt. Tas savā dzīvē ir dabūjis it kā ļoti lielu līdzsvaru, bet tai pašā laikā iespējams, ka šis līdzsvars neļauj kustēties uz priekšu. Otra vieta, kur Jēzus raud, ir interesanti. Viņš tuvojas jau savas dzīves kulminācijai, un viņš kopā ar mācekļiem ierodas Jeruzālumē, un tur ir tāda Jeruzālumē uz tādiem pakalniem vairākiem, un viņš stāv uz vienu no šiem kalniem, un tur ir tāda ieleja, strauc, kur tek, un tad uz otru kalnu pāri pretī ir Jeruzālumē. Un tad mēs lasam, ka viņš sāk raudāt, viņš sāk skumt, viņš sāk lūk bēdāties par to, ka šeit ir cilvēki, kuriem pietrūkst gudrības, pietrūkst redzīguma, lai atrastu izeju no tiem strupceļiem, kuros viņi paši ir nonākuši. Un atkal, interesantā kārtā, tātad Jēzus ir aizkustināts un viņš raud. To es saku katram no jums, kuram iznāk šajā dzīvē raudāt, ka tas nav kaut kas, no kā mums ir jābēg. Tas nav kaut kas, kas pēc definīcijas būtu nepareizi. Taisn otrā, tas nozīmē būt patiesam cilvēkam. Jo kristietība noliek, tagad tomēr ezotērīgi bišķi aizies, kristietība noliek visas esības, visas realitātes centrā, iedzienu mīlestību. Viņa nesaka, ka Dievs ir esība, kā to dara vecā derība.
Vecajā derībā Dievs atklājas Mūzumu, sacīdams, es esmu, kas es esmu. Dievs ir esība kā tāda. Bet jaunā derība definē Dievu kā mīlestību. Un jūs padomājat, tā ir milzīga atšķirība. Jo, ja jūs domājat par esību, tad esība, nu, es nezinu, kā jūs priekšstatos, kas ir esība, jūs iedomājaties, nu, tāda esība kā tāda. Es kādreiz tā domāju, kas tas ir, tāda interesants lietas. Bet manā izpratnē tas ir kaut kas pietiekam pasīvs. Esība vienkārši ir, vai ne? Vienalga, kas notiek, vienalga, kā notiek, viņa vienkārši ir, vai ne? Un, ja mēs Dievu identificētu ar esību vien, ja mēs sacītu, ka viņš ir vienkārši esība tādā plakanā nozīmē, tas nozīmē, ka dzīves galējā konsekvence ir norimt, apstāties, saprast, cik viss ir relatīvs, cik viss ir tukšs. Jo ir vienkārši šis dziļais ūdens, šis lielais okeāns, kurā mēs visi peldam. Savukārt mīlestība, viņa draugi, ir kaut kas cits. Mīlestība vienmēr ir kaut kas dzīvs, kaut kas, kas veidojas attiecībās, kas veidojas, kas vienmēr ir, nu, kas nav nekādā ziņā iedomājama ar kaut ko ļoti pasīvu. Un tāpēc, tad, kad kristietība runā par Dievu kā par mīlestību, viņa saka, ka mīlestība ir svarīgāka pat par esību. Proti, tas mans dzīves mērķis nav vienkārši norimt. Mans dzīves mērķis ir, protams, iemantot mieru, jo Dievs ir klātesošs visā, kas ir. Bet manas dzīves vēl lielākais mērķis ir iemācīties šīs mīlestības pilnās attiecības. Un tu nevari mīlēt, ja tev nav emocija. Ja tu esi bez sirds, vai ja tava sirds ir cieta, vai ja tava sirds nav gatava raudāt un attiecīgi priecāties un smieties. Tāpēc tas ir ļoti liels kārdinājums, ka tas būtu baigais sasniegums, ja es varētu vairs nejust neko, ja es varētu būt pāri visam. Baigais kārdinājums. Bet baidos, ka tas ir kārdinājums. Jo tā cena, ko mēs par to maksājam, ir tas, ka mēs pazaudējam vienu lielu daļu no savas cilvēcības. Un tāpēc tātad no vienas puses es jums teicu, ka krīzes brīdī, un tāpēc teicu tā zinām spriedzi, no vienas puses krīzes brīdī mums ir jāļaujās tai lielajai plūsmai, kurā mēs esam dzīve, kas mūs nes, Dievs, kas mūs nes. Bet no otras puses šis pats izteikums saka, ka mums ir jābūt cilvēkiem, kas esam gatavi šīs emocijas sevi sajust un atzīt. Mācīties būt tiem, kas mēs esam. Ļaut izpausties sevi visam tam spektram, kas mūsos ir. Tu nevari būt svētīgs cilvēks, tu nevari saņemt svētību, un tu nevari dot svētību, ja tu esi vienkārši palicis pa dārzem. Un es tagad esmu kritisks, es ļoti labi apzinos to. Bet es gribu, lai jūs sajūtat mazliet atšķirību. Ja, ka tur ir tās līdzsvars. Nevis līdzsvars ir tajā, ka nekas nenotiek manī. Tas līdzsvars ir tajā, ka es varu atrast mieru un es saprotu, ka kaut kādos brīžos man ir jābeidz sērot un jāsaprot, ka Dievs man nes. Bet no otras puses, ja es pazaudēju šo spēju sajust lietas, tad arī es neesmu laimīgs. Tad arī es neesmu spējīgs īstenībā šajā dzīvē pašas vērtīgākās pieredzes saņem un dot. Tāpēc šī emocionālā atvērtība ir ļoti, ļoti nozīmīgs elements mūsu garīgajā dzīvē. Par to es varētu ļoti daudz runāt. Tie, kas nākuši pirms Jēzus, ļoti bieži ir bijuši laupītāji un zagļi. Un viņi ir nolaupījuši tieši mūsu šīs te spējas just. Un sacījuši, mēs dosim tev laimi, tev vairs nekas nesāpēs, bet mums viens nosacījums. Tu arī tā pa īstam nevar ne par ko tu nevari tā pa īstam arī priecāties. Jo tā, ka tu priecājies, tā, ka tu mīli, tad tu pieķeries. Un ja tu pieķeries, tad tu vairs nevar neko izdarīt, tad nākamajā brīdī tu zaudē kaut ko, un tad tev ir jābēdājās. Un ja tu negribi zaudēt, šī zaudējuma sāpes piedzīvot, vai ne, atkal mēs nākam atpakaļ pie tā, tad labāk nemaz nepieķeries ne pie kā. Un ziniet, kā mēs tiekam piemānīti? Mēs tiekam piemānīti tādā veidā, ka mēs zaudējam jau uzreiz. Padomāj par to. Ir filozofijas, kas saka, labāk zaudēt uzreiz, nekā zaudēt pēc tam, kad tu esi kaut ko piedzīvojis. Un padomājiet, vai tas ir pareizi. Vai tā ir patiesība. Ja? Un šajos vārdos, manuprāt, ir ietverta neiedomājama gudrība, kur Jēzus saka tā, laimīgi ir tie, kur spēj raudāt. Jo tieši viņiem ir iespējams piedzīvot arī mierinājumu. Piedzīvot prieku. Viņš pagriež otrādi šo lietu, saprotat?
Nevis bēdas tiem, kas ir priecīgi, jo viņi tiks bēdināti. Un mēs sakam, jā, taisnība. Mēs nedrīkstam pārāk priecāties, jo pēc tam būs bēdas. Un latviešiem tā ir ļoti izplatīta lieta. Bet ja es saku, laimīgi tie, kam ir bēdas, jo tie tiks priecināti. Respektīvi, tā, tas uzsvers ir pilnīgi pretējs. Tāpēc, ka viņš jūt vēlreiz atkārtoši, ka Dievs ir radījis šo pasauli, viņš veido šo pasauli. Un kas ir ļoti svarīgi vēlreiz atkārtoši, kristīgajā izpratnē, Dievs ir nevis ūdens, esība, tādā sliktā nozīmē, bet viņš ir esība, kuru raksturo vārds mīlestība. Viņš ir aktīvs, viņam interesē lietas. Wow! Labi, kādi jautājumi? Iebildes. Nē, tā nav. Jā, droši. Es piekrītu. Protams, ka mūsu dzīve nav ieliekama tādās vienkāršās kategorijās, un jums ir liela taisnība, ka mēs savā dzīvē varam būt arī tādos ilgstošos, nomāktos, sāpīguma pilnos periodos. Un, protams, ka šādos apstākļos man ir ļoti neērti, ar šādiem cilvēkiem runājot, man būtu ļoti neērti lietot kaut kādas vienkāršotas klišejas un teikt, būs labi, viss būs kārtībā, viss izdosies. Bet tas, ko Kristus mums tādos gadījumos māca, viņš māca mums, ka ir tikai viens veids, kā mēs varam savas nastas paši savās acīs un citu acīs mainīt un kā mēs varam viens otram palīdzēt. Un tā ir vienkārši cilvēciskā klātbūtne. Šis mierinājums nevienmēr, es viņu tagad tā varbūt pārāk optimistiski, es piekrītu, es varbūt pārāk optimistiski viņu nointerpretēju tā, ka, ja teiksim, tu esi zaudējis 1000 eiro, tad tu noteikti dabūsi 2 vietā. Nu, tas tā varēja izklausīties. Bet tas, par ko Jēzus runā, šis mierinājums, viņš var būt arī pavisam cita rakstura. Viņš var nebūt tāds, ka, teiksim, tu esi kaut ko zaudējis un tu dabū to pašu vai vēl labāku. Var gadīties tā, ka tu kaut ko zaudē un tas, ko tu dabū vietā, ir kaut kas pavisam cits. Un tāpēc tas parakaleo vārds, kas nozīmē kāds, kas ir līdzās, kāds, kas tevi mierina, kāds, kas tevi atbalsta, ir ļoti nozīmīgs vārds. Un es domāju, ka šeit mēs no kristīgā viedokļa mācamies to, ka šādos ilgstošos bēdu periodos mēs mācamies atkal to, ka mēs varam viņus izdzīvot un pārdzīvot tikai caur to, ka mēs ļaujamies un atveramies Dievu klātbūtnē un citu cilvēku klātbūtnē, caur kuriem Dievs mūsu dzīves var padarīt panesams un izturams. Bet es saku vēlreiz, tādos ļoti grūtos brīžos cilvēkam no malas stāstīt par to, ka viss būs labi, protams, ir sarežģīti un grūti. Bet es gribēju šajā vakarā akcentēt to, ka Jēzus neaicina mūs meklēt bēdas, bet viņš saka, ka tajā bēdu brīdī mums ir jāsaprot, ka arī tad Dievs ir kopā ar mums. Viņš mūs nes, viņš tepat vien ir, un īstenībā tajā bēdu brīdī mums nav neviena cita. Un pat, ja tas būtu ilgs bēdu brīdis, tas ir vienīgais, kas mums bieži vien ir. Un tad, ja mēs tam atveramies, mēs ieraugam, ka tomēr es esmu pārliecināts, ka tomēr arī šādās dzīvēs ir kaut kādi aspekti, ko tas cilvēks var ieraudzīt, novērtēt un piedzīvot, ka tas priekš viņa ir atbilde. Tas priekš viņa ir kaut kāds spēkavots. Ne? Bet to es nevaru pateikt, nu vienkārši tā no malas un sacīt, viss labi. Tas cilvēkam pašam jāatklāj. Jā. Ļaujumās tā kā grūtsirdībā. Tāpat arī mūsu dzīvē
Tas, ko pareizticīgā baznīca māca, viņi saka, ka uniņie, tātad šī te nomāktība, bezcerība, ir viena no kaislībām. Un es domāju, ka tas, ko viņi grib pateikt, ir, ka kādreiz tāda, bet tas ir kādreiz, un esiet ļoti uzmanīgi, es kategoriski iebilstu pret domu, ka grotsirdība ir grēks. Tas ir kaut kas absolūti jocīgs manās ausīs, tāpēc, ka emocijas vienkārši ir, sajūtas vienkārši ir. Tu vari jautāt, kāpēc viņas ir, tu vari jautāt, ko es varu darīt, varbūt, lai viņas uzlabotu. Un lūk, varbūt, ka grēks ir, ja tu neko nedari. Ja tu jūti, ka tavs sirds ir nomākta un tu saproti, ka labi nav, un atkal tu vienkārši ļaujies tam un vienkārši sēdi un tev paliek vēl vairāk sevi žēl un tā tālāk un tālāk. Tas, kā tu reaģē uz šo grūtsirdību, var būt nepareizi. Un tur var būt kaut kas, kur cilvēkam varētu sacīt, nu klau, vajadzētu ar to kaut ko darīt. Bet pati grūtsirdība nav grēks, bet uniņie ir tāda šī kaislība. Un viens veids, kā uz to paskatīties, ir, ka cilvēkiem patīk ieņemt upuru lomu. Viņiem patīk justies, ka visa pasaule viņiem ir parādā, ka visi ir slikti, un tas ir viens maskēts veids, kā tu vari nu, izvairīties no savas atbildības, kā tu vari, teiksim, nu, vai ne, paslēpjoties, nu, Latvijā mēs te šo to no tā pazīstam, kā, teiksim, paslēpjoties aiz tā, cik visi ir slikti un kā visi zog un vispār, cik visi ir drausmīgi, tu vari vienkārši, nu, tā noskurināties un saprast, ka tev tavā dzīvē nekas nav jāmaina un vispār tas uz tevi neatiecas, vai ne? Bet tā nav līdz galam taisnība. Tādā ziņā tā var būt problēma, ka tu savu grūtsirdību padari par dzīves stratēģiju un ka tu viņu tā kā sāc likt citiem virsū. Tā var gadīties, bet tas ir tāds speciāls gadījums un tad grēks ir tas, ka tu tā dari, ka tu respektīvi, ka tu vienkārši nevis ļaujies mierināties, sakojot šiem vārdiem, bet tu teiksim, atraidi šo mierinājumu. Tu saki, nē, es turpināšu sērot, es turpināšu tāds palikt, ja jūs man neviens neiestāstīsiet, ka šajā pasaulē kaut kas labs. Bet es domāju, pat tad, kad cilvēks kaut kā tā uzvedās, bieži vien tas ir tāpēc, ka viņš vienkārši nezin, nemāk, neprot, nespēj tikt galā ar to, kas viņai noticis, un arī tādos gadījumos es, nu, vairītos vienkārši vēl vairāk tam cilvēkam kaut ko uzgrūst virsū. Bet, jā, ir atsevišķi ļoti reti gadījumi, kad tāda neliela pātadziņa ir vajadzīga. Respektīvi, kad cilvēks nāk un saka, vai, un tanī brīdī tu saproti, ka tas vai vairs nav tāds no sirds, bet tā jau ir tāda jau tāda pauza. Un tanī brīdī varbūt tam cilvēkam ir vērts mazliet konfrontēties ar to, ka, nu, atkal bezjēdzīgās ciešanas, vai ne, šī pauza iepratī tam, kas ir patiesi un īsts. Tāpēc es teiktu tā, ja cilvēks ir reāli nosists pie zemes, nekāds grēks tas nav. Tas ir stāsts par to, ka mēs viņam palīdzam. Ja tas cilvēks tīri labi jūtās, bet runā tā, it kā viņš būtu sabrucis, un es pazīstu arī tādus, nu, tad varbūt ir pavisam cits stāsts, ka tu tā saproti, nu, mīļais draugs, tu te vienkārši mazliet savās un citās acīs kaut ko rādi. Bet tad jau tā nav vairs īsta grūtsirdība, bieži vien. Tad tā jau ir jau tāda iemācīta lieta. Labi, mīļie draugi, meditēsim!